Optibet Hockey Leagues regulārā čempionāta spēle. Šodien savā starpā spēkosies Mainieku Kurbats šajā spēlē. Un viesu lomā šodien būs Olimpa vienība. Tobijas saņem piespēli. Iet zonā. Labs šeit moments Laurim Bajurnam nedaudz pāri vārtiem. Šoreiz labs vēlreiz Kurbats ļoti labi uzbrūk. Šis tiešām arī Kurbatam viens no tādiem aktīvākajiem virtnējiem visās dišanējās spēles. Vēl viens teicis vārti! Kurbats gūst vārtus pēc teicamas saspēles. Nu, bija vēl iepriekš divi labi momenti šim šai maiņē. Un Kirils Tambijevs gūst vārtus. Kurbats tiešām izgājušas laukumu, labi noskaņošas. Neko pielikt, neko atņemt. Tiešām ļoti aktīvi. Un vēl viens bīstams metiens šeit. Galkins un atkārtot arī atlēc vēlreiz Rīpa vārtu priekšā. Nu, teicam, Kurbats iesākuši šo spēli. Bajaruns izieta bīstams moments, labi saspēlēs. Un nē, nu tomēr Ervīns Muštukovs. Šolakovs. Dodās uz priekšu, neveiksmīgi šeit atcet Rīpa čalpa. Virziņam, Ipters, Virziņš, metiens, atver šo metienu un Zolmanim te labi iespēja, viņš te uz stālo vārdu stabiņu piespēlē Bajarunam. Rancevs sprukts, metīs, nādot piespēli te vārdu priekšā, Rancevam Rancevam divu metienu un Upīts apstādot vārdus, bet Alekseši Širokos piespēlē šeit. Lokam atpakaļ, te labi saspēles un Šulakovs vārti! Teicams metiens Šulakovam un vairākumā realizē Olimps vienība. Rezultātam kļūstot 1-1. Jeļisejevs, labā ātrumā Jeļisejevs. Izlaužos šeit teicam, jums ir pauze un fantastiski iespēja šeit Olimpam. Šeit atstās Rīpumu pret apmelu un pārlidoja pārvārtiem. Nu, Jeļisejevs. Ipters. Labi saspēlēs Kurbats. Te Bajaruns. Un vārti! Aizturētā soda laikā. Kurbats vienību gūst vārti. Zomans devu piespēli. Atcitās te Rīpa pret Olimpa hokejista slīdu. Un tika gūti vārti. Piespēle savam brālim Aleksejam. Aleksejs parāda, ka met. Neizdara. Labi piespēle. Un te Rīpa noslīd pa vārtu līniju pēc Renāra Undela metiena. Gandrīz arī izdevās Olimpam. Uzvarījumtienā svarīgā iemetienā Širokovs, Undelis. Širokovs un tagad iziet viens pret vienu. Pret Birziņu. Širokovs un laužās uz vārtiem. Cik piespēle Cipulim. Sprukts skarās, ko daram. Piespēle te Upītim teicami. Kā atvairīt tikko metienu šeit Muštukovs teicam nokrit uz sāniem un tādā izgājiens te 2-1 piespēle un Rīpa tomēr neiekrīt vārtos te izslīdēja caur čalpas. Pojats piespēle Jeļisejevam, Jeļisejevs. Metiens iesprūš šeit Rīpa un nespēja tikt pie metiena. Olims metiens un te vārti! Olimps vienība panāk neizšķirtu 2-2 no dārgie sportcentra skatītājai, dārgie draugi, kas par emocijām, kas par aizraujošu maču mūsu ekrānos. Šodien nu, minūti un 4 sekundes līdz spēles pamatlaika beigām. Olimps vienība gūst vārtus. Nu te. Zomanis piespēl Gipteram. Un nē, tomēr netrāpa Bajaruns. Nu. Fantastiskais moments bija Bajarunam. Saspēlējās šeit Kurbats. Un izgājiens bīstami Kurbanam. 2-1. 1-1. Bluks nomāna noslīd Rīpa. Nu. Un te Upītis nē, tomēr netrāp. Nu kas par momentu uz Ervīnu Muštukovu vārtiem te. Cipulis labā ātrumā. Cipulis un šeit Jerofejovs uztriecās virsū Mārtiņam.
2 minūšu noraidījums. Jā, būs 2 minūšu noraidījums, bet tur 2,3 sekundes. Spēles mutē neliels kautiņš. Asumi! Lauris Bairons paņem rīpu, ieslidojās. Iziet un vārti! Vārtu devītniekā trāpa Lauris Bairons. Noslīdina nav drīpa, tam bija jau, bet viņš saglabā. Un vārt! Vēlreiz kreisajā, virs kreisā pleca. Rāja drīpa, tam bija jau uz 21. Numura saugumā ražinājis uzbrucējs Logunovs. Un vārti! Tā arī trešo reizi Kurbats precīzi. Liela pieredze šim hokejistam arī KHL nav vārti. Un Kurbats komandas vin 9. uzvaru 9. līdzšinējās spēlēs. Turpina savu perfekto sezonu.